Re! Viss ēters ir te! Liela daļa cilvēku gan Latvijā, gan visā pasaulē dzīvo pilsētās, kur dzeramais ūdens tiek nodrošināts centralizēti, jo visens ūdens piegādes sistēmas tiek veidotas tā, lai tās varētu izmantot nevien mājsaimniecības, bet tām varētu pieslēgties klāt arī ugunsdzēsēji. Mūsdienās tā problēma ir tāda, kad projektējot ārējos ūdens apgādes tīklus, galvenais akcents, uz ko skatās projektētāji, ir šī te drošība, kas ir saistīta ar ugunsgrēku nodzēšanu, tātad cauruļvadu kapacitāti, lai tajā brīdī, kad ugunsdzēsēji piebrauc, lai viņš ātri var paņemt vajadzīgu ūdens daudzumu un nodzēst ugunsgrēku. Ja, tas, protams, ir ļoti svarīgi, bet mēs aizmirstam projektēšanas laikā par ūdens kvalitāti. Ja nebūtu šis drošības jautājums un ik pa brīdim ūdens apgādes tīklos nenotikt avārijas, tad liela daļa cauruļu būtu krietni šaurākas. Latvijās cauruļēs reizēm rodas saduļķojums. Tādu ūdeni negribas ne dzert, ne ar to mazgāt drēbes. Tā kā ir samazināts plūsmas ātrums, visas šīs te nogulsnes nogulsnējās, un tad, kad kaut kādā brīdī mainās plūsmas ātrumi, ja, pieņemsim tur avāriju, plīsums kāds, vai vienkārši ir lielāks patēriņš, tad šīs te daļiņas tiek uzduļķotas, un mēs ar jums, kā ūdens lietotāji, krānā redzam, kad ir šis te uzduļķotais ūdens. Rīgas Tehniskajā universitātē kopā ar sadarbības partneriem radīts inovatīvas un mobilas iekārtas prototips, ar kura palīdzību iespējams gan konstatēt saduļķojumu apmēru ūdens apgādes tīklā, gan izkalot caurules no nogulsnēm. Pie iekārtas nav jābūt klāt ekspertam. Ja? Tas nozīmē, ka mēs varam iekārtu nodot pašvaldības darbiniekiem, iedot viņiem plānu, kā šī skalošana jāveic, un viņiem atliek vienkārši pieslēgties pie hidranta, ko viņi arī dara, nospiest vienu pogu, iekārta sāk pati darboties, veids tiešsaistē duļķainības, cārplūdes mērījums, un nospiest otru pogu, un visi dati atnāk pie manis kā eksperta, ierakstītie dati, un es veicu datu analīzi. Ar šīs iekārtas palīdzību tiek risināts cilvēku resursu trūkuma jautājums. Ekspertiem nav jābūt klāt katrā cauruļu skalošanas posmā. Iekārta tapus ar Universitātes zinātnes un inovāciju centra palīdzību, kurā kopā sadarbojas studenti, zinātnieki un dažādu nozaru uzņēmumi. Mums tas mērķis ir attīstīt uzņēmumu zinātnieku vai studentu idejas, un dot viņiem to pienus, un kas tad viņiem ir nepieciešams. Šajā gadījumā tas bija inženieru tehnisks risinājums, lai tad šos visus sensorus, visus iekārtas ievietot vienā kompaktā sistēmā, lai tad nododot tālāk trešajai pusē, ja būdens tīkla apsaimniekotājiem būtu iespēja attālināt, nomērīt un iegūt datus, kas tad vēlāk noder zinātniekiem. Jaunizveidotā iekārta jau ir pārbaudīta darbībā, to testējot kopā ar uzņēmumu Rīgas ūdens pārstāvjiem. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.